Re, viss ēters ir te! Latvijas-Igaunijas robeža – Valga, Valka. Nav nekāds noslēpums, ka šī vieta ir ļoti populāra kravas auto vadītāju vidū, jo katru dienu gan iekšā Igaunijā, gan no Igaunijas Latvijā šeit iebrauc ļoti daudz kravas automašīnas. Bet kamēr smago automašīnu vadītāji tiek līdz šejienai, viņu pamanās sagādāt Valkas iedzīvotājiem pamatīgas galvas sāpes. Trīcoši logi, šķindoši trauki, gultu drebēšana naktīs. Troksnis tāds, ka par normālu gulēšanu var aizmirst. Nerunājot par to, ka no savas mājas iedzīvotāji normāli nevar izbraukt uz ielas, jo neredz, vai no kādas puses netuvojas kravas auto. Neapskaužām situācija, kādā spiesti dzīvot Valkas iedzīvotāji, kuru privāta mājas uzceltas Burtnieku ielas malā. Naktī kā 11 iet, viņi te pilnīgi ātrumu neievēro. Zīme 30. Pašā sākuma un vasarā viņš vispār ar lapām viņu neredz. Te nesās pilnīgi trīc un drebi, nu naktī nav iespējams. Šis ir tā kā guļamais rajons mūsuprāt, jo šeit visi cilvēki strādā garas stundas. Atbraucot mājās, gan es, gan mana ģimene vēlamies mieru un klusumu. Tas, protams, nav iespējams, jo ir katru dienu šitādas skaņas un ir pat vēl trakākas. Man ir mazs bērns, drošība ir apdraudēta, jo šeit ne bumbas, ne nekas nevar notikt spēlēt. Suņi, kaķi, cik ir bijuši, laikam vienīgais man ir mazs suns palicis blaku mājā, kurš ir dzīvs, jo visi ir nobraukti dzīvnieki. Par tranzītu brauktuvi Burtnieku iela padarīta pirms 7 gadiem. Tā savulaik lēma gan Latvijas valsts ceļi, gan Valkas vadība. Tas esot vislabākais risinājums, lai kravas transports var iebraukt, izbraukt Latvijā. Par to, ka kravas automašīnu satiksme pa ielu ir intensīva, 4. Studija pārliecinās klātienē. Viens braucamais pēc otra, troksnis tāds, ka intervijas laikā knapi dzirdams, ko stāsta cilvēks. Es ļoti esmu arī pārliecināts, ka tās fūras ir pārslogotas. Nu, lūk, dzirdējāt. Nu, kas te pa gulēšanu te vispār? Te? Ja cilvēks kulturāli gribētu, teiksim, atpūsties vasarā teltī pagulēt, nu, kā te pagulēs, ka šitāds te pabrauks? Vēršoties pēc ātruma ierobežojām, pēc cik gadiem panācām, ka uzlika zīmi 30, bet tai panākumu nav. Nu, mēs vairs nezinājām, ko darīt, tāpēc lūdzām jūsu palīdzību. Cerams, ka jūs spēsiet mums palīdzēt un kāds mūs uzklausīs. Vai tiešām Burtnieku iela ir vienīgais un vislabākais risinājums? Nav nekādas alternatīvas, kā novirzīt kravas auto plūsmu, lai atvieglotu Valkas iedzīvotāju ikdienu? To skaidro dodamies uz domi pie muzikāli populārā pilsētas vadītāja. Viņš atzīst, ka jā, savulaik ir skatīti citi varianti, lai tranzītam atvēlētu citu brauktuvi. Tāpēc šit kā ir bijis plānots pēc manām ziņām, kad bija jāiet caur Amiņiem, caur mežu, cauri Sievārpus viens uzņēmums un iziet viņš ārā caur Pedeli, tur tāda vieta ir. Un tad caur lauktehniku un respektīvi caur mikrorajonu, nu tā kā tagad iet tikai ne caur šito rajonu. Savulaik ļoti sen izstrādātais apvaceļu projekts, kas iet apkārt pilsētai, visas atbildīgās institūcijas pateica, ka labākajā gadījumā var būt stāsts, ka tas varētu realizēties pēc 20 vai 30 gadiem. Un tas kompromisa risinājums tad bija novirzīt šo plūsmu pa parka ielu, kas daļēji tolaik bija izbūvēta. Problēma arī tajā, ka Burtnieku ielas segums un tur izbūvētās akas tik intensīvas lietošanas rezultātā ļoti ātri nolietojas. Zem aku vākiem jābūt speciālai gumijas pamatnei, bet tā ļoti ātri tiek sabojāta. Šobrīd vienīgais risinājums esot tāds, ka ielu atkal būtu jārekonstruē. Kad to varētu izdarīt, uz šo jautājumu skaidras atbildes nav. Nu, šajā gadījumā jāteic godīgi, ka tā ir, jo nav jēga ļoti īsu posmu remontēt, jo faktiski viss šis posms no rotācijas apļa līdz pat Igaunijas robežai viņš jārenovē. Es tomēr ļoti ceru, ka ņemot vērā to, ka šis ir TEN tīkla Eiropas transporta koridora sastāvdaļa, ka tas nebūs tādā bezcerīgā attālumā.
Tātad šobrīd un visticamāk arī pārskatāmā nākotnē Valkas iedzīvotājiem nāksies samierināties ar to, ka gar viņu namdurvīm kursēs krabu pārvadātāju automašīnas. Intervijas beigās pilsētas mēram nododam sveicienus no pilsētniekiem un aicinājumu pavadīt pie viņiem kaut vienu nakti, lai uz savas ādas izbaudītu to, kā jūtas viņi. Mierīgi, ja tikai gulta pienācīja garumu. Alberts Dinters, Alvis Balodis, 4. studija.